es aicināšu uz liecību Mariju. Marija? Jā, lūdzu aplausus Marijai. Sveika, draudze! Prieks jūs visus redzēt. Nedaudz liels uztraukums ir. Es gribu padalīties, kā Dievs man izdziedināja pagājušu mēnesi. Es slimoju, bija smagi ar veselību, man bija pastāvīgi galvas reiboņi, slikta pašsajūta, asas vēdera sāpes, temperatūra un ir gultas režīms. Un tādas turpinās 2 nedēļas. Vienu svētdienas izlaidu, jo man likās, nav jēgas, ko es nākšu uz draudzi, ja es pat nevaru noturēt koncentrāciju un negribos runāt un tāds stāvoklis. Un tad pienāca nākošā svētdiena, un es saprotu, kaut kas ir jāmaina stratēģija. Un tad es domāju, labi, ja nākošajā svētdienā es nedaudz labāk jutīšos, tad es atnākšu. Un tad tieši tajā svētdienā, kad es jau sāku gatavoties, man tās sāpes ir vēl lielākas, un man vienkārši gribās atgulties, iet gulēt, vispār nedomāt par svētdienu. Un tieši tajā brīdī, kad es izlēmu, es neiešu uz draudzi, es redzēju mūsu lūkšanas komandu, kura parasti pirms kalpojuma tur lūdz. Es redzēju, kā viņi lūdz, es dzirdēju, kā viņi lūdz, un tā atmosfēra, kas bija tajā istabiņā, pārņēma manu sirdi. Un, slāva Dievam par jums, paldies! Un tajā brīdī es sapratu, es nevaru palikt mājās, viss ir sagatavots, un man iekšā vienkārši sirdī skanēja, tev vienkārši ir jāatnāk, vienkārši esi visi sagatavots. Un es ar to visu stāvokli, man sāp, es pa ceļam gandrīz izvēmos, bet es vienkārši tā kā sirdī turēju, man vienkārši jānokļūst tur, kur ir Dieva klātbūtne. Un es tā arī braucu, un kad es nonācu kalpojumā, jau pusu slavēšana pagāja, un palika tur 2 dziesmas, bet tās 2 dziesmas, kamēr es slavēju, kā es varēju, par mani vienkārši tā kā karstums nāca, un viss iekšā manī burbuļoja. Man pārgāja vēdera sāpes, man pārgāja galvas sāpes, koncentrācija parādījās. Un, slāva Dievu. Un kamēr mācītājs arī sludināja, aizgāja temperatūra nost, bija tāds pilnīgs miers pār visu ķermeni, pār dvēseli, arī atbildēti tikai jautājumi caur to sprediķi, kas man arī satrauca visu mēnesi, un slāva Dievu, Paldies, Marija, dosim Dievam godu un aplausus Marijai.